Un es šodien vēlos padalīties ar vārdu, lai, un es gribētu, lai jūs būtu šodien atvērti un gaidītu kaut ko no saņemtām. Atveriet savas sirdis un gaidiet kaut ko, lai jūs varētu saņemt, un ar to vārdu, ko es sludināšu, lai jūs varētu arī pielietot viņu dzīvē un kalpot cilvēkiem. Es ticu, ka tas vārds, ko es sludinu, ka tas iziet no Dieva mutes. Es ticu, ka tas vārds, ko es runāju, tas ir Dieva vārds un atnāk mūsu dzīvē un maina mūsu dzīvi. Es sludinu, lai mūsu dzīves tiktu izmainīts. Es ticu, ka tas vārds, ko es sludināšu, izmainīs
tavu un manu domāšanu, izmainīs tavu manu sirdi un izmainīs tavu un manu dzīvi. Jo īstenībā es sludinu arī sev. Tev sludinu un arī sev. Savai ģimenei sludinu, tiem cilvēkiem, kas klausas internetā, sludinu visiem. Jā, tā tad es svētru nosaucu laimīgas dzīves atslēgas, jeb laimīgs cilvēks. Un es gribētu, jums ir klādes, nav līdz klādītas, nu, labi, mājās to varat izdarīt. Uzrakstiet laimīgs cilvēks. Mājās vai tagad varat uzrakstīt laimīgs cilvēks, pielieciet svītriņu klāt un aiz tās svītriņas uzrakstiet savu vārdu un uzvānu. Nu jā, mātiņ, uzraksti laimīgs cilvēks, pieliet svītriņu un uzraksti mātiņš Ikers. Varbūt tu šajā brīdī īsti neapzinies sev laimīgi. Laimīgi. Varbūt tu eji cauri kaut kādiem grūtiem dzīves posmiem. Varbūt, ka tu šodien domā, ka tu neesi īsti laimīgs. Tomēr ieraksti, ja nav savu vārdu. Ieraksti savu vārdu, aiz laimīgs cilvēks ieraksti savu vārdu. Ieliet svītiņu, ieraksti savu vārdu. Un tas būs sākums, lai tu tiešām būtu laimīgs. Vai, ko jauki. Tas ir jauki. Un es domāju, ka šīs svētumas beigās tu pasvīdrosi savu vārdu aiz vārdiem laimīgs cilvēks un pieliksi vēl klāt izsaukumu zīmītes. Ārā īstenībā nav tā, ka ārā skatoties uz laiku, liekas, ka viss ir slikti tā. Viss ir slikti. Bet ziniet ko? Bet mēs ar jums neskatāmies uz laika apstākļiem. Un es domāju arī, ka Dievs mums grib parādīt savu laika apstākļiem. Kad arī vissliktākos laika apstākļos mēs varam būt laimīgi. Mēs varam labi justies. Mēs arī vissliktākos laika apstākļos mums var arī būt pavasaris iekpusē, iekšienā. Man tāds arī bija šodien. Ja? Laik, man saka, slikts laiks, tomēr tik labs laiks. Ir tāda laimes sajūta iekšā. Jā, jā. Man agrāk tādas nebija, bet nu tagad kaut kā sāk parādīties, ka man dari, ko gribi, vien Elgis ir laimīgs un feļīgs, lai tādi apstākļi būtu. Jā. Es neskatos uz tām cilvēciskām problēmām, vai tur tur naudas trūkums vai ko, bet kaut kāda laimes sajūta, to teicis dāvina. Jā, jā, Dievs dod tādu. Un, bet arī varbūt tā, piemēram, es arī domāju, šodien ir ārā slikts laiks, bet mēs varam iekšē būt ar nu, tādu laimu sevi. Pareiz, ka mums ir pavasars iekšpusē. Bet varbūt arī pašā vislabākā vietā uz zemes, kur ir skaists laiks, kur ir jūrmala, kur putniņi dzied, palmas visapkārt, banāni un ananās, tevi baro. Tev baro ar banāniem un ananāsiem, bet neskatoties uz visu to, cilvēks nu, varbūt nu, iekšpas nelaimīgs, pareizi? Nu, tas ir ļoti smags variants. Nelaimīgs, vientuļš, nevienam nevajadzīgs cilvēks. Varbūt, varbūt vissliktākajos laika apstākļos būtu iekšē varbūt laimīgs, pareizi? Un varbūt vislabākajos laika apstākļos pilnīgi nelaimīgs. To es tagad sāku baudīt šitādu laimes sajūtu, agrāk man tādu nebija. Tiešām, laimes sajūta, to Dievs tāvi. Un es tā domāju, jo arī es sapracēs, kad laime nav atkarīga no ārējiem apstākļiem. Un tas ir ļoti pareizi. Ka laime ir atkarīga no tavas attieksmes pret tiem apstākļiem, kas ir tavā dzīvē. Laime nenāk no ārpuses, bet tā ir iekšā tevī, pareizi? Jā. Jo laime piedzimst tev iekšpusē. Un pēc tam viņa laužas uz āru, no iekšienes viņa, nevis no āra nāk iekšā laimi, bet no iekšas nāk uz āru laimi. Jo citādi nevar nemaz būt pareizi. Nav tā, ka tā... Mātiņ, uzliec to. Jā. Kur no visiem? To, kur tajā divkrecīgā. Ne, pa priekš. Laima nav atkarīga no kādiem apstākļiem? Laima...
Nenāk no ārpuses, tā ir iekšā no, tevi. No ārpuses, vai atkarīgi no... Jo laimi piedzimst tevi iekšpuses un pēc tam viņi laužas uz āru. Laime nav atkarīga no ārējiem apstākļiem. Nā, no ārējiem. Bet laime atkarīga no tavas attieksmes par tiem apstākļiem. Mūsu laimes atsāka. Kad mēs paceļam rokas, mēs mums priecājamies par to, kas notiek dzīvē. Jā, tā ir. Citādi nevar tā būt. Ir. Ja tev tur iekšā kaut kas ir laime, tad tev viņa nāks ārā. Matiņ, jūs teicu, tad tu nav nekas, tad tu nekas nevar. Tomēr tagad teicu. Un es jums teikšu, ka Dievam, tad Mārtiņš uzliks bildīti vienu tādu. Jā. Tas, kur tie ir poja. Jā. Es jums teikšu, ka Dievam ļoti patīk optimisti. Bet Sātanam pesimisti. Jā. Tas taisnīgs. Dievam ļoti patīk optimisti, bet Sātanam pesimisti. Pesimisti, jā. Saki, es esmu optimists. Es esmu optimisti. Patiesībā tu esi optimists, pareizi? Jā. Saki, es esmu optimists. Bet ziniet, tas ir jāsaka skaļi. Jo optimisti ir skaļi. Zini, ka optimisti vienmēr skaļi. Nav optimisti skaļi, ir priecīgi. Viņiem vienmēr tikai pirksti tā un šitā. Jā, jā, redzam. Un manam mazdēlam arī šitā tikai. Bet Sātanam... 4 gadi viņš tikai šitā, visās bildēs. Sātanam es vēl šitā. Šitā viss. Jā, jā. Sātanam tā ir viss. Jā, jā. Ar Dievam rekurīči. Prieks. Un ja mums arī jāsaprot, ja mūsu garastāvoklis ir pesimistisks, tad jāsaprot, ka steidzīgi mums jāpaceļ savas ticības līmenis, latiņa jāpaceļ savas ticības latiņa, jo mums tad ir jāuzpumpē savu ticību. Jo tad tas nozīmē, ka mēs esam pazaudējuši optimismu, pareizi? Pazaudējuši. Mēs pazaudējuši esam, jo... Mēs jau teicam, mēs esam optimisti, jo pesimisti vienmēr saka, ka viņiem viss ir slikti. Zini, kā bija tāds smieklīgi, es tā dzirdēju. Pesimisti saka, ka sliktāk nebūs, bet optimisti saka, būs. Nē, viņš tā smieka, tā joks humors. Pesimisti saka, ka sliktāk nebūs, bet optimisti saka, būs. Joga, tas ir joga. Joks. Viņš jau visu joka, optimists visu uz joka. Saprot, tas tā kā humorā. Pesimists saka, sliktāk nebūs, zini kā viņš. Sliktāk vairs nevar būt. Jā, sliktāk vairs nevar būt. Optimists saka, būs, un pats. Viņš tā kā viņu paķers. Viņš vienmēr ir optimists, viņš tā visā joka. Zini kā anekdoti, es izstāstu šien anekdoti. Lai mums sākumā būtu tiešām mēs būtu kā optimists. Vienā ģimenē bija divi dēli. Viens bija optimists, bet otrs bija pesimists. Tā kā tur. Viens ir optimists, otrs dēls un pesimists. Un vecāki Ziemassvētkos viņiem gribēja uzdāvināt šiem puikām dāvanas. Saprot? Jā. Mātiņa paklausas, vai interesanti? Un kā... Nu, katru gadu viņi dāvināja tās dāvanas, bet pesimists vienmēr bija sarūktināts par savu dāvanu. Viņi dāvināja vienādi, zin kā bērniem ģimenē, nu viena ģimene dāvina vienādas dāvanas, bet pesimists vienmēr bija sarūktināts par savām dāvanām. Bet optimists vienmēr kā par, nu, priecājas. Kā ir optimists? Ka viņam uzdāvināja viņam vienādas dāvanas, viņš vienmēr priecēs. Un tagad vecāki šī Ziemassvētkos domāja, kā lai viņu to bērnu pesimisti iepriecina? Nu, kaut kā gribas viņu arī iepriecināt, zinu, visu laiku pesimisti. Un tad viņi atceries, ka tas viņa bērniņš visu laiku sapņoja par zirdziņu. Nu, viņš tā sapņoja, domāja, ka par zirdziņu. Viņiem patīk zirgi, viņš sapņoja par zirdziņu. Un viņi tādī Ziemassvētkos nopirka divas dāvanas. Iepakoja, lai bērni neredz, iepakoja tās dāvanas un palika zem eglītes. Un atnāca Ziemassvētku vakars. Un bērniņi pieskrēja pie eglītes, un katram bija uzrakstīts tur vārds uz tās, nu, tās iepakojumi, kur dāvana ir. Un bērniņi sāk izpakot savas dāvanas. Un pirmais izpakotas pesimists savu dāvanu,
Un tur tiešām bija skaists zirdziņš, skaists koks zirdziņš. Un tu tāds brūns, ābolains zirdziņš. Un viņš skatās uz tā zirdziņa, tas pēcīgi. Un tāds savīts un saka, kas tas tāds, zini? Es jau ne par tādu sapņoju, es jau ne par tādu sapņoju. Es sapņoju nevis par brūnu zirdziņu, bet par pelēku. Es sapņoju, un lai tie āboli, kas uz to zirdziņu zitīja, kā tāpēc, zin kā zirgādas tā ābolens, lai tie būtu citas formas, nevis tā kā viņa. Un viņš apbēdinājās. Jā, atkal apbēdinājās. Un tagad tas optimists atpako savu dāvanu, bet tur vienkārši zirga pakava iekšā, zelas pakava. Un viņš lēkājas priek un priecājas, viņi visi saka, par ko tu priecājas? Vau, skaties, man dzīves zirgs bija, un viņš vienkārši aizskrēja aizmēģi. Pakau ir palika, viņš vienkārši lēka, vai man ir dzīves? Viņš jau visu visu. Viņš jau visu ir optimis. Bija viņš savādāk. Man bija dzīves zirgs, viņš... Jā. Viņš vienkārši aizbēga un lēkā un priecājas par savu dāvanu. Nu jā, viņš jau visu, kas saka. Visu. Jo optimists pat problēmu atradīs, kas viņu iepriecina. Pat arī viņam būs kaut kā dzīvē problēma. Ne, jau šeit nebija problēma, bet jā. Viņš vienmēr atradīs, kas viņam tam ir pašā arī problēmā, kas viņu iepriecina. Par ko viņam pateikties? Pareizi? Jā. Tu atnāci un nedzirdēji anekdotu. Man nekas... Dzirdēju pateikties. Jā, jā, bija anekdota. Tā anekdota ir visādā. Pēc tam tu izstāstīsi. Jā, pēc tam tu izstāstīsi. Sve, mēs tev visu klausīsies, viss anekdotas. Jā, vai koša anekdota bija. Bet nu nekas citreiz es tev izstāstīju. Nu jā, tad mēs jau pilnējam, tad mums atkal viss tur būs visiem jāpārklausās. Jā, labi. Mums pareizi dzīvē visādas problēmas ir, cilvēkiem problēmas. Bet svarīgi, kā mēs jūtāmies, ka tās problēmas. Nu jā. Jo intensībā tas nav atkarīgs no problēmas, no problēmas lieluma un grūtība, bet atkarīgs, kāda mums ir attieksme par tām problēmām. Pareizi? Kāda attieksme, jā. Kāda tā ir attieksme? Kas tās problēmas saskatām, vai mēs milzīgas, vai mēs attiecamies pozitīvi, visu to uztveram pareizi. Problēma ir mācīt stundu, nezināšana. Īstenībā, kad mēs runājam, nu, tad šodien mums ir svētdiena par laimi, ja? Un, kad mēs runājam par laimi, ziniet, nav tā, ka mēc cilvēkiem tik maz vajadzīgi būt, lai viņš būtu laimīgs. Ir sevišķi vajag srač no stola, tad kaut kādu palaiš, tad jūties visam tik laimīgs. Bet patiesībā ne jau tas mums dar laimīgs. Centrā Rīgas ienāc, labrāks un tev vajag. Jo cilvēki, tiešām, bet tu pareizi teikt, tiešām patiesībā cilvēki var padarīt laimīgi maza lieta, jā. Oi, es izstāstīšu, kamēr tā laiks mums ir bišķiņ, es izstāstīšu, nu, kā man bija, kā es kļuvu laimīgs reizi, ļoti laimīgs. Kā man bija tā dzīvē situācija, ka es kļuvu ļoti laimīgs. Tad es dzīvoju stendē dzīvoju, netālu no tausiem. Un es vēl nebiju, ne. Narkomāns nebija, bet es biju kārtīgs dzērājs, tad zin kā padomu laiku dzērājs, un zin kā padomu laiku dzērājs. Un man, nu, jau no klusāju žvērsts, un tam ir laikā bija sirds aritmija, kā es jau agrāk te stāstīju, un sirds darbojas neritiski ar pārsatieniem, un es tad lietoju tā alkoholi, ja? Un vienā dienā es, nu, sadzēros kaut ko vakarā, ja? Un no rīta bija milzīgs paģirs, ja? Un bija ļoti slikti, es kaut ko saindējos. Zinu, kur nopirts, nezinu, kaut kāds nenoskaidrots izcēlesums kaut kādu dzērienu. Nu, kaut kādā točkā bija nopirts un rītīgi saindējos. Un tik slikti man bija no rīta. Un tā sirds skopējās ar tiem pārsirdieniem, viss elpas trūkst un... Oi! Reibons, galva! Reibs, un es gaidu, es atceros uz savu mājā. Un tur tāds laukums, un stēm tāds sporta laukums, un es gāju pāri un nokritu uz ceļiem, un viss mēlns gar acīm tur gāju. Gāju mēlns gar acīm, un es sapratu, ka mani galīgi cauri manīm. Un es
mazgāju mājas, un mamma teica, nu, varbūt es nopirku kādu šnabīti, zini, uzdzēt to virs zingātiem, kā ar ko saslimst, tad to jāārstē, zingāti dzērāji, tādā. Jā. Un es tagad domāju, to šnabīti iedzirš, viņa aizskaita veikalu nopirka, un viņa ļoti slikta. Man vēl sliktāk palika, nepalīdzi nekas, vēl sliktāk. Un palika viens sliktāk, un tāds vājums sākās, zini. Es domāju, man ir cauri tiešām, un mums tur netālu, nu netālu, nevienu kā pusi kilometri no mājas, jo tā terapēta ārste. Un mēs domāju, jāiet pie viņas, jo svētdien, tas bija svētdienas diena, saprot, un nav jau nekur jau ambulances nestrādā, nekur, nu, stendē tur. Viņu vienkārši mēs viņus pazīstam, tās, nu, tās terapētas pie viņas uz mājām aizgājām. Un viņu tur dod kaut kādas zāles un visu, un nekas nepalīdz, un paliek, es jūtu vienu sliktāk, es jūtu, ka es tur mirstu. Un viņai vīrs arī terapētas, un viņš tāls vēl strādā slimnīcā, un viņš paņēma ar mašīnu, veid man uz slimnīcu, iesēdināja mašīnu. Un zinkā, man tas bija tas ceļš no tās stendas līdz tiem tālsiem, man bija tik garš, man liekas, un tagad līdz kādai Maskavai man ir tāds sajūt, ka es braucu. Zinkā, tas slikti, tur ir ātrāk nokļūt, nevar, no, nu, brauc un brauc, liekas, nu, cik viņš ilgi brauks, ne? Ak, Dievs, un tik slikti, tik slikti. Un tad bija tā, ka es aizbraucu uz slimnīcu tālsos, aizbraucu uz slimnīcu, un tur man neņem pretī, saproti. Bet pasaka, alkoholīts neņem pretī. Jābrauc uz Elgau, ko brāc, tad uz Elgau tur. Uz rakonā, mēs kaut kur. Dzērēs neņem pretī, no kas ir saindiešies alkoholi. Ja? Es, kamēr man aizdīst to jābu, es to nomiršu. Es saku, es toču zināk, ka es nomiršu. Es jūtu, ka man slēdzās ārā visu laiku jūtu. Tu viņi pazūt tās samaiņu tā. Visam. Nu, bet tad tie ārsti beigās redzēja, ka tiešām man slikti. Es tur izslēdzās pa laikam. Pazūt tās samaiņu. Zin, tad viņi uzgaidāmā telpā, kur gaida pat uzņemšanā. Slimnīcas uzņemšanā tausus. Un es jūtu, te pilnīgi tāds nāvs mūks, man bija tāda, zini, tāda salkana nāvs, garš pat man tie tādi. Un es jau biju gan... Augstums stindzinošs, nebija augstums stindzinošs. Jo, šausmīgi, visādi, to arī tā piedzīvojas. Nē, tā arī gan stindās tev, ko tu arī tādi. Nē, man tā vien cilvēks tagad rakstīja, ka viņš arī nāvi esot palaidis, viņam esot augstums stindzinoša nāvi pagājusi garām augsta. Bet es tiešām domāju, ka, ja man nepieņems, tad slimnīcā es nomiršu, es toču zināju. Viņa sajūtas. Es toču, es zināju, ja man vedīs uz to Jelgavu, es nomiršu, viņa neņem pretī, un es pilnīgi sāku lūgt Dievs, bet pilnīgi neticīgs, bet es sāku vienkārši... Nu, kā lūgt Dievs? Sāku lūgt Dievs. Viņš atrada, tādā priesmē. Nē, nē, te jau tā, es pat nebaigā ticim, es vienkārši nezinu, ko tu darīt, lai man kas kaut kas palīdz, un tad, nu, īstiem arī, jā, tu arī pateici. Tas pārdomu laikos Jelgavu, tas jau bija tik tāds labu vārds. Ja tu Jelgavu piemini, to slimnīt, tad tu zini, ka tavs tāms es mūži. Jā, tas ir slims. Galvenais man tās bailes, nu nav, saka, šausmīgs bailes. Aha. Un tiešām tā pretīgi nav uz garš un salkana. Salkana pilnīgi. Jā, jums nekād nav bijis tur nāvē, jūs nekād. Nē, nē. Aiga, tu visi. Aiga, bijis viņa zin tā. Arī tāda garša, jā. Aiga zin, kā tā. Tā kā salkana, jā. O, tāda pretīga, tāda, tu līdz jūti, ka tu mirsti. Uj, šausmas. Tā ir nāves garša, vai ne? Jā, un es saprotu, kad manim ir cauri, un es sāku to filmu pārtīt visu, un sāku atcerēties visu savu dzīvi, zinkcīm. Un es domāju, tā ir pat tie mammas, ka tagad viņa, es tad nomiršu, un tā mamma kāds šausmīgi pārdzīvos, un visi tad tie radinieki, kur es vēl neesmu vēl nodzīvos, nemaz pusi dzīvi, un tur pār pat 20 gadu tur bija. Es domāju, bērs notiksies. Nē, man jau pilna, jā, kad tur jau zīmē savus bērs jau gan galvā, zini, jā, ka es jau mirstu, un tā ir, man bija tik ļoti slikti, un paldies Dievam, paņēma, zini, vēl tādī slimnīcā. Un tas terapeits man sēdēja plakām un turēja manu roku, zinu, uz pulsu. Un es laiku, un arī tā intensīvas terapijas nodarīja, pilnīgi tās sistēmas viss. Un es tik skatos uz tiem cilvēkiem, viņi dzīvo, un es domāju, kaut es vēl vienu minūtiņu jādzīvot, kaut no vienu minūtiņu tā nodzīvot. Un cīnījos ar sevīm. Un es savadījies, ja, nu, zini, iekšē cīņa tā. Es savadījies, ja es padošos, es nomiršu. Zini, jo es laiku slēdzes ar, es pilnīgi tā sapratu. Ja es tagad padošos tā, nu, tā vājums kaut kāds uznākšanas, padošos tā slimība, es nomiršu. Pats iekšā cīnījos. Un savus Dievs zina arī, nu, kaut vai neticē, bet tā
pirmo reizi Dievu pieminēju, es atceros. Nu tā, lai ka visiem, ka mirst, tad Dievu piemini, jebkurš vai ticīgs vai neticīgs, tad piemini Dievu. Un ziniet, un pēc vairākas dienas tavu cīņu izdzīvojies. Un zin, kāpēc es jums to sāstu? Zinu, ka es biju laimīgs tad. Es biju tik laimīgs. Man likās, ka nekas tu nevar būt laimīgāks par šo gadījumu, ka es paliku dzīves. Es no to slimnīcas braucu, es domāju, tik laimīgs. Es domāju, nekad laimīgs, tik laimīgs es dzīvē nav bijis. Ah, tik laimīgs. Tik laimīgs, ka tu paliktu dzīves. Kad Dievs dāvā mums to dzīvību. Es esmu dzīves un ārā spīd saulīt. Un es jau tieši braucu mājas atceros no slimnīcas. Un tiešām ārā spīdēs saulīt. Un jau pavasaris bija jau tāds, un es tik laimīgs. Es domāju, otcī cilvēkam, kur ir laimi, varbūt, ka viņš dzīvo, ne? Viņa dzīve. Ka viņa dzīve. Ka viņš Dievs ir dāvājis mums to dzīvi. Jā. Un tā es sapratu, cik skaista tā dzīve. Tā likās, viss putniņi tur dzied, un viss tik skaista, un es dzīvoju. Un zini, un tad es to, tāpēc, kāpēc es to gadījumu stāstu, tāpēc es stāstu arī, ka citreiz cilvēks saka, nu, un ka viņš ir nelaimīgs, kaut gan viņam ir īstenībā, nu, laimi. Viņš dzīvo, viņam viss ir, bet viņam redz iekšēji kaut kāds sāp, un viņš ir nelaimīgs. Un es domāju, ka, lai cilvēks būtu laimīgs, viņam varbūt pat nevajag ne tā nauda, pareizi, ne nauda, ne tie dzīves apstākļi, bet viņam vajag būt iekšēji tā laimi, pareizi, iekšēji. Jā. Bet, piemēram, cilvēks, es domāju, cits domā, ka viņš apricēsies, viņš kļūs laimīgs. Nu, jā, nu, cilvēks tā domā. Viņam būs liels biznes, viņš būs laimīgs. Domā, daudz nauda, viņš būs laimīgs. Ka naudas būs, tu būs laimīgs tieši, bet tu nenāk tā laimīgs. Nu, bet arī īstenībā, kad cilvēks apricās, un tas cilvēks ir no Dieva, ja tas cilvēks no Dieva, tad es saprotu, ka tā ir svētība, un cilvēks tiešām tad ir laimīgs. Bet, ja viņš apricās, ka cilvēks nav no Dieva, tad nekādu... Ne, no Dievs. Tā nekāda laima nav. Tad tu nelaima tikai plāt. Un tāpat arī ar biznesu. Ja mēs to biznesu ceļam un ar to biznesu varam kalpot cilvēkiem, mēs to biznesu varam kalpot evaņģēlijam, kā ticīt, tad jau tas biznes ir labs, pareizi. Un kā, tad arī tev būs svētīts, pareizi tas biznesu. Un tas tev padarīs laimīgi, pareizi. Ja tu varēsi ar to naudu, ar tām finansēm. Kalpot Dievu cilvēkiem, evaņģēlijam, un evaņģēlijam, ka Dievs dot. Un tad tu esi saprot, tad ir cilvēks laimīgs no iekšpuses. Es saprot, ne jau tā nauda padara laimīgi, bet tā, nu, tā iekšē apziņa. Vai tā, to, apziņa. Ko Dievs tev ieliek. Zināšanas, var teikt, apziņa. Es domāju, ka vienkārši nauda cilvēki nepadara laimīgi. Tāpēc vienkārši, ka viņam nav... Ne. Tas, man šitā saruna vakar bija ar vienu cilvēku, un viņš apstiprināja, ka nauda nav nenes laimi. To viņš man pateica. Bet tikai, bet pateicoties tajai naudai, cilvēki var kļūt laimīgi. Ja viņi to naudu, zini, kur ielikt to naudu, kur viņi ir. Piemēram, viņi var to naudu, es aizdomāju, kad cilvēks var kļūt laimīgs. Tad, kad viņš to naudu var dot kādiem cilvēkiem, vien, lai kāds izārstējās, piemēram, ne? Viņam ir biznesis, viņš... svētīja ar savu biznesu, ka, piemēram, kaut kādu slimnīcu vai kaut kādu cilvēku, kas tur nopēr kaut kādu, piemēram, slimnīcā kaut kādu tur aparātu, kaut kādu tur, nu, rengdienu, kaut kādu aparatūru vai kaut kādu, vai ar viņa finansēm, piemēram, kādu cilvēku ģimenes tiek sakārtots, dzīve izmainās pareiz, atjaunojas cilvēku dzīves, ja kāds, piemēram, ir nu, tu nāvei, un viņš ar savām finansēm var, nu, ar savām finansēm var kaut kā, zin kā, jā, citreiz ir prasa naudu par kaut kādām tur, par operācijām, ne? Ir kā prasa naudu par operācijām. Nu, ja nav nauda, tad īstenībā citreiz cilvēki ir pat nomirst, ka nav nauda, nu, ka priekš kaut kādu operācijas, tad tā. Es domāju, ja tu ar tām finansēm vai palīdzēt, tu būs laimīgs, es tā domāju, pareizi. Es finansēju man ar palīdzēju. Man draudzenē bija pīram dzimšanas dienu, viņa pēc divas dienas nebija gulājis atnāc mājas, un viņa svanu nesvarās savu, cik tev pasaka, ka gājas un nāk cieviņu mūs, un nav kas, un es aizsēju viņiem palīdzēju, un cik bija pateica, kas viņai galvas sataisa iepriekš vietā dienu. Es domāju, ka tu apzini, es tā domāju, ka tu apzinies, ka tu kādam dari labu, ka tu apzinies un pildi savu aicinājumu, tad tas dar tev laimīgi, ka tu pildi to aicinājumu, ko Dievs tev ir devis,
un šajā dzīve, zemes dzīvē, un tu to izpildi, tad tu ir laimīgs. Ka paša nauda nedara laimīgu, bet ko to naudu tu dari? Ko tu to naudu dari? Kādas lietas tu dari to naudu? Īstu tas tev padara laimīgu. Īstu patiesu laimi var iedot vienīgi teicis. Tāda atziņa nāk no citiem jā. Cilvēkiem. Jā. Jo laime ir īstenībā atslēgs. Šodien mēs parunāsim par divām laimes atslēgām. Par divām laimes atslēgām, kā mēs varam būt laimīgi. Citreiz es par citām parūsēju, pēc pārāk garšies, par visām, ko es zinu tādām laimes atslēgām, ko es esmu sapratis. Es visu izstāstīšu, tad tas būs pārāk garšies piekalpus. Bet šodien par divām laimes atslēgām, kas var padarīt mūsu laimīgus. Jo es saprotu, ka šīs zināšanas ir saprašana mūs var padarīt laimīgus, ko es sapratu, no, ko es saņēmu no Dieva, ko es pārdomāju. Es ticu, ka tas mums var padarīt laimīgi. Un pirmais, kas mums ir jāsaprot, ko es arī sapratu un pārdomāju un domāju, ka tā arī ir. Pirmais, kas mums jāsaprot, ka mums jāsaprot, ka mēs esam Dieva radījums. Ka mēs esam Dieva bērni. Un tas ir ļoti labi, ka to ir jāapzinās. Un ka, ka no Dieva mēs, ka Dievam pret mums ir beznosacījuma mīlestība. Un es saprotu, ja mēs tajā iegremdējamies, ka mēs tajā arvien vairāk un dziļāk iegremdējās no iekšpuses, tad arī atnāk šī laime. Jo tā laime īstenībā piedzimst mūsos. Mums ir jāsaprot, ka Dievs mums ļoti mīl. Saprot, ka Dievs cilvēki nezin daudz, ka Dievs mums mīl. Mums jāapzinās, ka Dievs mums ļoti mīl. Un ja mēs, es saprotu, to iekšēji pieņemsim un saprotu, čo tas būs liels dārgums īstenībā. Tas būs nu, kā tāds ūdens avots, nu, kas plūdīs no mums, jo kā es teicu, mīlestība jau plūs no iekšienes uz ārpusi. Nu, tās, ja tu apzināsies, ka Dievs tev mīl, tad tā mīlestība, ko Dievs tev dos, ko tu saņemsi no Dieva, tā tev plūdīs uz ārpusi. Jā, tas ir jauki. Jo mums jāapzinās, ka Dievs mūs mīl. Un es ticu, ka mēs to sapratīsim, tad mēs arī jūtīsimies laimīgāk, saprat? Jo tā arī nu, piemērst no dzīves arī, piemēram, ja sieva, piemēram, sieva, nu jūs kā sievietis, vai otrādi vīrs, piemēram, ja vīrs, piemēram, zina, ka sieva viņu ļoti mīlas, kā vīrietis pateikšu, tad viņš ar to, un kā viņš lepojas ar savu sievi, ja vīrs to saprot, ka viņa sieva viņu mīl, un ka sieva ar viņu lepojas. Kad viņa sieva ar viņu lepojas, es domāju, ka vīrietis tagad ļoti laimīgs. Es, piemēram, domāju, Aiga man mīl, un es to zinu, un ja viņam arī lepojas, es ar to jūtu, es noteikti būšu laimīgs pareizi. Kā darīt, ja vīrs nemīl, nu, kas saka, nav apmierināts ar sievu. Nu, tā es tā stāstīšu. Bet, ja vīrs šaubas par savu sievas mīlestību, un ka viņš domā, ka mīlestība ir no kaut kā atkarīga, zin? Un, piemēram, nu, ka viņš tur paliek vecāks vai kas, un kad sievas sāk skaties uz jaunākiem vai kā, un, piemēram, un kad viņš sāk šaubīties, ka viņi vairs nevarbūt pat nemīl, tāpēc, ka viņš paliek vecāks, vai arī, piemēram, viņš tur saslimst vai kas, un sieva vairs nemīl, tāpēc, ka viņš ir slims, sāk, nu, kaut kāda slimība viņam, vai viņam pamaz nauda, zin kāds, tad jau, tad nav, es domāju, tas nav pārāk labi, tad viņš nebūs laimīgs ar tādu mīlestību, pareizi, es tā domāju. Es domāju, īsti laimīgs, ja viņš apzinās, ka sieva mīl viņu, un tāpat ir ar Dievu, jo Dievs jau mīl mūs ar beznosacījumu mīlestību. Ja tavs sieva mīl tev ar beznosacījumu mīlestību, tad ir, tas ir pavisam kas cits, jo Dievs mūs mīl ar beznosacījumu mīlestību. Tā jau Bībele saka, ka Dievs mīl cilvēks. Kā tad vīram un sievu arī jāmīl vienam otram ar beznosacījumu mīlestību? Jā, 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 beznosacījumiem. Pareizi. Jā, jo tu iznāk jau tā, ka... Tā, tad mīlēji tu pēc to pakalpoji. Jā, tad iznāk, piemēram, sieva, viesne, piemēram, vīram sieva neizvārdis garšīgi zupi, viņš saka, es tev vairs nemīlu. Vai, piemēram, nu mājās, piemēram, jā, atnāks, jau baigi atnāks, nu iztais man ēst, viņa iztais zupi, piemēram, ai, nav garšīgi, es tev nemīlu. Tā jau nebūs pārši, ja tā,
Katram cilvēkam jāzina, ka viņu mīlu, ka viņu mīlu. Piemēram, bērniem arī jāzina, ka vecāki mīlu pareizi. Ja viņš nesai, ja bērns nejūtīs vecāku mīlestību, viņam ir trauma uz visu dzīvi. Nekad bērni daudz, kas nejūt no vecākiem mīlestību, viņi ir nelaimīgi bērni. Tur vecāki neskatās, viņus nerūpējas par viņiem. Viņiem trauma uz visu mūžu. Man jau tā nav bijis, bet man mīlējas. Bet es saku, ir cilvēki, ko esi dzirdējis, ka vecāki nemīlas tos bērnus. Ir sevišķi tie, kas dzīvuši, es esi sera laikos. Jā. Es un mēs dzīvot saprotu, ka sātans dara visu iespējamo, lai mēs tādī Dievu mīlestībā neiegremdētos. Lai mēs neapzinātos, ka Dievs mums ļoti mīl. Sātans nav, viņš vienmēr visu grib izdarīt tā, lai mēs domājam, ka Dievs mūs nemīl ar beznosacījumu. Ka Dievs mums mīl tikai tad, ja mēs kaut ko izdarīsim tur vai kaut ko. Zin kā, sātans vienmēr grib tevi izdarīt tā, apmānīt cilvēku, lai cilvēks Dievu mīlestību salīdzinātu ar cilvēku mīlestību. Jo cilvēku mīlestība ir savādāk nekā Dievu mīlestība. Bet Dievs jau mīl bez nosacījumiem jāatcerās. A cilvēku mīlas pāris ar kaut kādu nosacījumiem lielākā daļa. Lielākā daļa nosacījuma. Un sātans grib radīt iespaidu, ka Dievu mīlestība ir atkarīga no apstākļiem. Ka Dievs tev mīl tikai tad, kad tu būsi labs. Kad esi slikts kaut kā, tad Dievs tev nemīlēs. Sātans, tā ir. Es pats tā domāju. Sātans grib pārliecināt cilvēku, lai cilvēks justos nelaimīgs. Viņam ir, zin kāds sātanam ir uzdevums, lai mēs justos nelaimīgi. Lai mēs justos nelaimīgi. Dievs izdara tā, lai... Mārķi uzliec vēl to bildi par to pesimistu apkūtus. Bet tu griezums pie Dieva. Bet ja es zinu, ka Dievs mūs mīl, un ka viņ, ja mēs to zinām un apzinām, un mēs sapratām, ka Dievs mūs viss piedod, un ka mēs to pieņemam, tad tas ir liels īstenībā dārgums. Un tad mēs arī sapratām, ka Dievs ir kurā gadījumā ir ar mums. Ka Dievs ir ar mums. Jo atcerieties, ko Bībeles saka. Bībeles saka, ka kas var būt atšķirts no Dieva mīlestības. Es zinu, kā Dievam ļoti patīk optimisti, bet sātanam pesimisti. Jo optimistam jābūt. Jo īstenībā jums arī patīk optimisti, pareizi? Jā. Optimisti, foršāk. Un tas dzimšanas ir uzdāvinājis Stokholmu biļeti. Jā, jau uzreiz optimists. Jā. Man neticējās, kamēr es teiktu, kuģi beļitie netika iekšā apstabrinātu. Es ar mazums kaut kas noies greizi. No, kā es jau teicu, atceramies, kā Bībeles saka, kas var mums šķipt no Dieva mīlestības. Tu tā rakstīts. Ja es izlasīšu, tu līdz tas rakstīts no Bībeles, romiešiem 8, 35, 39 rakstīts. Tad tā rakstīts. Es nolasīšu. Kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbāles, vajāšanas, bats, plikums, briesmas vai zobens? Gluži kā ir rakstīts, tevis dēļ mēs ciešam nāvi augu dienu, mēs tiekam turēti līdzīgi kaujamā mavīm. Nē, visā šīs lietās mēs pārpārim paliekam uzvarētāji. Tā spēkā, kas mūs mīlēs. Tāpēc es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nešķirs no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzumu. Nekas mums nevar šķirt no Dieva mīlestības. Ne bats, nekas vajag nevar mums šķirt. Nekas, ne trūkums, ne ciešanas, nekāda spēka. Jo Dievs vienalga mūs mīl. Jo citā vietā rakstīts, ka nekas mums nevar izraukt no Dieva rokas, saproti? No Dievas rokas, ka tu esi Dievam atdevis savu dzīvi, ka tu skrūsi par Dievu bērnu, neviens tev nevar izraukt no Dieva rokām. Jēzus saka, mani savis dzird manu balsu, un es tās pazīstu, un viņas man seko, un es tām dodu mūžīgu dzīvību, un viņas ne mūžam neies bojā, un neviens tās neizraus no manas rokas. Un mans tēvs, kas man tās ir devis, ir lielāks par visiem. Un neviens neko nevar izraut no tēva rokas. Nevar tev atņemt. Tie kārti. Zini, kas var? Pats tu var aiziet no Dieva. Nu, jā, nevar, neviens tev izraut no Dieva rokas. Cilvēks vienīgi pats var atstāt Dievu.
Viņš var izpļaut divam sejā, teikt, Dievam, zin kā, ir cilvēki savu kārību. Zin kā, cilvēki kārību vadīti, savu kārību vadīti, izpļaut divam sejā. Viņi zin, ka viņi to nedrīkst darīt. A viņi, man gribas un cauri. Man gribas, tur, nu, tur man pārkāp laulību, vai kas. Tur man tā, nu, viņi dara to, viņi izpļaut divam sejā, kaut vai Jēsi nomazgājis savu asinu, viņi visu piedevas, visu dzīvi izmaini, viņi, nu tā viņi ir, tas atsakās no Dieva, tas nozīmē, ka viņš atsakās cilvēks no Dieva. Cilvēks pats vienīgi var atteikt, Dievs nekad tev neatstās un nekad tev nepametīs. No Dieva roka neviens nevar izraut, nekāds sādens nekas nevar izraut, ja tu pats neatteiksies no Dieva. Viņi, ka daudz cilvēku paši atsakās no Dieva. Tāpēc es domāju, tā atslēga numuru viens, kā es teicu, mums iegrimdējās tam Dieva mīlestību, viņa jāsaprot, ka Dievs mūs mīl, un tad tā laime, es saprotu, piepildīs to mūsu iekšīnu. Es domāju, zin kā mēs to varam izdarīt? Zin kā mēs treniņu varam izdarīt, Vanda? Jā. Katru dienu pieceļamies no rīta, jā, paskatāmies spogulī un sakam, Dievs mani mīl. Paskaties, skaties uz sevi un saki, es patīku savam Dievam, es esmu viņam dārgs, viņam ir prieks par mani, viņš mani mīl, tā runā un saka spoguļi, un viņam, un es labi izskatos, un es Dievam patīku un sev patīku, un Dievs mani mīl, viņš ir mans Dievs, un man kopā viņi ir labi, un tā, un tiešām tev vienāks mīlestība dzīvē. Jo Dievs būs ar tevi. Tu sapratīsi, ka Dievs ar tevi, ka viņš tev mīl arī, ka tu kaut ko izdarīsi ne tā. Nu, žēlos, Dievs tev piedos un mums būs kārtībā. Un es domāju, ja mēs tā darīsim, varbūt uzreiz tas tā nenotiks, bet es domāju, laik mēs sajūtīsim Dievu mīlestību, pareizi. Un es ticu, tad mēs būsim laimīgi cilvēki. Pareizi, kā tu aigadīji? Var tā pamēģināt? Pamēģinām. Pamēģinām. Tā ir tā pirmā. Atslēgos, teicu, vēl būs otra, kā var būt laimīgi. Es šodien divas atslēgas tādas, kā mēs varam būt laimīgs. Man vēl ir padomā, ko tur pateikt, bet es šodien tad būs pagāri. Šito vēl vienu un tā. Es izstāstīšu, kā mēs varam būt laimīgi. Tas būs, kā es sapratu, ir sēšanas un pļaušanas likums. Ziniet? Jūs zināt tādu Bībelē, sēšanas un pļaušanas likums? Un tas arī attiecas uz laimi. Ai, tu zini, kā tas arī attiec uz laimi? Jā. Un kā tas attiec, tu zini? Es daru citām man. Ko tu cilvēkā iesēsi, pareizi? To viņš arī novāks, pareizi? Zini, kā es saprotu, atdod cilvēkam to, ko tu gribi, lai būtu tavā dzīvē. Ja tu gribi saņemt mīlestību, atdod mīlestību otram, pareizi? Ja tu gribi būt panākums, tad centies citu darīt, lai viņam būtu panākumi, lai viņš gūst panākums. Palīdzēt citam. Centies palīdzēt citam, lai viņš gūst panākums. Pamīģini. Un redzies, nāks atpakaļ. Man es sāpies draudz, un aizgāju galvas saklāt. Jā. Nāks. Viņa bija tik pateicīga. Ja tu gribi būt mīlēts, mīlēts, sāc mīlēt tos, kas tev ir apkārt, tos cilvēki. Sāc mīlēt tos. Un ja tu gribi laimīgs būt, sapnīts, sāc darīt citus laimīgs. Tu redzēsi, bumerangs nāk atpakaļ. Nu, tā ir pareizi cēšanas un pļaušanas likums. Es dzirdēju stāstu, es izstāstu tādu īsti stāstu, es dzirdēju stāstu. No, tādu, kur es tev grāvēju, tā ceturtā dimensija, tas mācītājs Yongi Cho, tas korējais mācītājs, izstāstu, es dzirdēju. No, viņš tur internetā stāstīja, un es vienkārši to dzirdēju. Viņš stāst, ka pie viņa atnāca viena sieviete, un palūdz, lai viņš palūdz par viņas dēlu, lai tas dēls kļūtu ticīgs. Viņš bija neticīgs, tur dzīvoja pasaulē, tur visās muļķības darīja. Nu, viņa gribēja aizved viņu pie man, nevis aizved, tas aizgāja pie mācītājiem un pateica, lai mācītājs palūdz par viņas dēlu, un lai viņš tas dēls būtu ticīgs. Un zin, ko Yongi Cho teica? Viņš teica, ej tagad uz lūkšanas kalnu. Tas ir, viņam ir tur Korejā lūkšanas kalns. Ej uz lūkšanas kalnu, veselu nedēļu lūdz par Koreju. Par Korejas cilvēku glābšanu. Viņi tā padomā, viņi domā, kāds sakars tas ir man dēļ. Viņi saka, lūdz par Koreju, par Korejā cilvēku glābšanu.
Viņš viņai teica, ej, klausi, ne, viņa, nu, ja mācītāji to saka, nu, ieši, darīšu. Viņa aizgāja no visu, sirds sāk lūgties par citu cilvēku glābšanu, par citu dēlu glābšanu, arī valstī. Un paklausies, Dievs izdarīja brīnumu, un viņa dēls tika, viņas dēls tika izglābts. Viņa... Tas, ka viņa darīja to ticībā. Nu jā, bet viņa nelūdz par savdā, bet viņa lūdz par citiem. Tā mācītājs teica, lūdz par citiem. Kāpēc tas tā notika? Tāpēc, ka viņa sēka sēt to citos cilvēkos. Un viņa sāka sēt to cita vecāku bērnos, kuriem bērni nebija glāti. Un bija visādās tur atkarībās. Un viņa sēja citu cilvēku dzīvēs. Un raža novāc viņu savā dzīvē. Zin kā, sēšanas un pļaušanas likums. Tu sēji citiem, ar ražu saņem tu savā dzīvē. Ja tu gribi, lai tavs mātiņš izmēr, lūdz par citiem laimi. Un tu redzēsi, lūdz par citiem cilvēkiem, par citiem bērniem. Un Dievs ražu novāks arī savā namā. Pareizi. Jo sēšanas un pļaušanas likums. Reizēm vajag par citiem lūgt, nevis tikai par savējo. Par savējo, tu brīnos, kāpēc manies netiek prāt? Visu laiku par savējo lūdzu, par savējo nekas nenotiek. Sāc lūgt par citiem, un es daudz visādi šitādas piemēras dzirdēju. Par dziedināšanām tāpat tās citi, atcīstam, kur tā Katrīnē Kulmanē ir. Sievieti atved uz dievkalpojumu, un uz invalīdu ratiņiem. Viņiem pat nebija uz ratiņiem, viņi pat nevarēja uz ratiņiem nosat, viņi gulēja uz tādu kušetu. Tur bija dziedināšanas dievkalpojums. Viņiem nebija nekāda īpaša ticība, un viņi, un cikā tur rindā salikti, visi tie slimnieki salikti rindiņā. Un viņiem blakam ar tādu pašu, kā viņi nolika. Ar tādu pašu slimību kraigai, izskaistot sklerozi. Un nolika blakam tur, un viņai ienāca žēlums par to sievieti, kas blakam. Viņai, nu, tad viņa kāsteps saskaitās, ka viņa slimība. Viņa nevis par sevi domāja, bet par to, un sāk lūgt par to. Un viņa lūdz par to slimo, kas viņai blakam. Un iedomājies, un Dievs dzirdēja viņu lūkšanas uzskatu un dziedināja, viņa piecēlās tā. Un iedomājies, tā piecēlās, un viņa arī piecēlās. Abas vienlaicīgi dziedināja par to, ka viņa lūdz par to citu cilvēku. Viņa vienkārši par sevi nedomāja, lūdz par citu. Tas bija citā valsts. Tas bija tādā grāmatā, kā tā grāmatā? Katrīnas Kulmanas grāmata. Es ticu brīnumiem. Es ticu brīnumiem. Un vēl es liecību, interesants tāds liecības. Es vēl dzirdēju vienu liecību. Viena sieviete nevarēja iziet pie vīra. Nevarēja un viss. Kāds cenšas un mēģina nekas nesenāk. Nu, viņai viss atmeta roku visam. Nu, nē, nu, nekaut kā nesenāk. Nu, viņa atmeta roku un sāk kalpot cilvēkiem. Nu, nodevās draudzie kalpošanai, visam atmeta roku, sāk kalpot cilvēkiem, atvērs savu mājas grupiņu. Atvērs savu mājas grupiņu un sāk kalpot cilvēkiem. Un zini, kā visi to beidzās? Viņa aprecēja. Viņa aprecējās. Jo tieši tādī mājas grupiņā uzradās jauns vīrietis. Tieši tādī mājas jauns vīrietis. Un viņš atnāca pateicoties viņas evaņģelizācijai. Viņa tur evaņģelizēja uz ielām, aicināja mājas grupiņu. Un viņš atnāca pateicoties viņas evaņģelizēja. Sāka kalpot tur mājas grupiņā, viņai palīdzēja tevi mājas grupas vadītāji. Beigās sadraudzēja savu un apicējās. Tā viņa nevar atrast, viņa sāka kalpot cilvēkam. Nu, tas tāds piemērs. Sāka kalpot cilvēkam un Dievs iedeva viņai vīru. Apricējās. Sāka palīdzēt mājas grupā citiem cilvēkiem. Un tas cilvēks, kam viņa palīdzēja, un ko viņa atveda uz grupiņu, tas kļūpa ar viņas vīru, iedomājies. Viņa sēja citiem un saņēma pats savā dzīvē, to, ko gribēja. Šī atslēga, saproti, ir ļoti iedarbīga. Ļoti iedarbīga. Ja tu gribi savā dzīvē laimi, sāc darīt citus laimīgus. Es tev pasaku. Mārtiņ, ja tu gribi būt laimīgs, sāc darīt citus laimīgus. Ja tu gribi, lai tev citi mīli, sāc mīlēt citus cilvēkus. Tu zini, ka tā ir? Kad tu sāks mīlēt citus, tev arī sāks cilvēku mīlēt. Bet ja tu gribi problēmas savā dzīvē, tad radi citiem problēmiem, tad būs tačna problēma. Māti, ja tu gribi problēmas, izdarīt problēmas citiem, mātiņiem un draugs iztaisīt problēmas, redzi, kā. Un pašam ar problēmas pēc savas sākās.
ja tu gribi problēmas, izdari kādam citam problēmu, un, un zini, problēma taču tev radīsies uzreiz. Tad viss nāks ar sēšanas un, sēšanas un pļaušanas likumu. Mācīs cilvēkiem dot dāvanas arī. Mācīs cilvēkiem dot dāvanas. Un ja tu dos citiem dāvanas, arī tev nāks dāvanas tavā dzīvē. Tas jau dabū dāvanas. Tā, cilvēku es vispār negāju. Jā. Mūsā, lai kāds mums tādā stokums trakciem. Bet ne jau vienmēr ir materiāls dāvanas. Var jau arī dot, zin kāds dāvanas? Arī ar labiem vārdiem, tā arī dāvana. Labiem vārdiem, ar tādu savu izturēšanos. Piemēram, uzdāvina kādam cilvēkam labu vārdu. Epa, iela vai kaut grie veikalā uzdāvina kādam cilvēkam labu vārdu. Kādam uzdāvina smaidu, kādu apskauju, kādam uzdāvina savu rūpi, parūpējies par kādu. Dod labas lietas un viss nāks atpakaļ. Bumerangs, viss labais nāk atpakaļ. Gribi sliktas lietas, sāc darīt sliktas lietas, arī tev nāks atpakaļ. Man nav laika, viņš sliktā vietā. Dod labas lietas un tu dabūsi arī labas atpakaļ. Tātad pirmais uzdevums bija, Dacīt, saprati, dod labas lietas citiem un dabūs atpakaļ labas lietas. Ko? Es pēc slimnīcas. Tātad pirmais uzdevums ir, pirmais uzdevums ir teikt, mums jāsaka, ka Dievs tev mīl. Tev jāapzinās, Dacīt, ka Dievs tev mīl. Visi, ko ir atstam, Dievs mūs mīl. Jā, jo optimisti. Apskat, Dievam patīk, bet pesimisti Dievam nepatīk. Un optimisti vienmēr ir skaļi. Saprot, optimisti ir skaļi. Jums jāsaka skaļi, nes Dievs man mīl. Jā. Vēl viens pievienojums, kur Dievs mīl. Jā, jā. Un otrs uzdevums mums, ja iet, izejam uz ielu, otrs uzdevums, un iesējam kaut ko labu. Jā. Kaut ko labu iesējam. Mm-hmm. Kā mēs to varam izdarīt? Es saku, ka Dejo, ja tiesēja labi. Dacīt, kā, kā tu vari izdarīt kaut ko labu? Kā tu vari iesiet kaut ko labu? Kā tu vari iesiet kaut ko labu? Piemēram, brauc sabiedriskā transportā. Piemēram, tu brauc sabiedriskā, redz skumīgas acis. Piemēram, tu skaties tā cilvēkiem. Es, piemēram, vēroju cilvēks. Ai, man vienmēr saku, tu vēro cilvēks. Man tā, es kaut kā tā pieredz. Man patīk vērot viņus. Es vēroju cilvēks, un, piemēram, ieraugu. Kāds skumīgs cilvēks uzsmaidi tam cilvēkam, un ja viņš tev atbildies ar smaidu, īstībā viņš kļūt par tavu draugu. Parunā ar viņu, pieklāt parunā. Redz cilvēks skumīgs. Dacīt, redz, sapies, kā tu nāc vārdā kādu skumīgu cilvēku, pasmaidi viņam, pieklāt parunā ar viņu. Parunā ar viņu. Iesēj to labo vārdu viņam. Un iespējams, pēc neilga laika tu Tu no sākuma jau tikai tāpat papļāpas, iespējams pēc neilga laika tu viņu iepazīsies un, un arī viņam arī evaņģēliju pasludinās pareizi, pēc laika, ne uzreiz, abi vēl pa galvu nevajag uzreiz, ja tu iepazīsies, sadraudzēsies to cilvēku, var arī vēlāk ar evaņģēliju iesēt. Un sākumā tās varbūt tikai attiecības, patīkam vārdi, bet, bet kad augsne būs gatava, zin, kad tur es vaigais saku, vajag iepazīties ar cilvēku, kad augsne būs gatava, tad var arī iesēt evaņģēliju. Es vien, arī vēl vienu interesantu lietu gadījumu izstāstīšu ļoti tāda, kas man, man ļoti uzzināja pašam, jo man vienreiz tā līdzīga gadījās. Es dzirdēju vienu gadījumu, ka pie mācītā atnāca divas sievietes. Divas sievietes, jā? Divas sievietes. Un viņa, viena pirmā atnāca, viņa teica, ka viņa mācītājs, viņa prasa, kāpēc un mācītāja tā slikta sludina, viņa saka, ka draudzē ir tik slikta cilvēka, viņa saka. Kas, kas paliet, viņš saka? Nu, tāpēc, ka man tā bija. Es gulēju slimnīcā, viņš saka, tu arī bija tāds slimnīcā? Jā, tikko jau tā. Bija tāds dienas? Mākā es saucu nebraucu. Ā, es, tu, ja tu esi slimnīcā, mēs pirmais esam cimlas. Lai nebūtu tā, ka šitie te esmu distāstas klasies. Atnāca sievieti uz draudz. Viņš saka mācītājiem, ka draudzē esat slikti cilvēki, viņš saka. Nu, laikam, kad garīs pāri mācītiem, ko viņš slikti sludina, kad slikti cilvēki. Kāpēc viņš tā domā? Kāpēc? Tāpēc, kad viņš, viņa teica, es saslimu, un neviens pie manis neatnāca uz ciemos, uz, uz slimnīcu, un saka, neatciemoja mani. Viņa apvainojās par to, un mācītājs teica, žēl, ka tā sanāca.
Un ņems, ka tad neapmierināt. Nu. Nu, un, tad, un tad atnāca otra sieviete pie viņa runāties, nu, kaut kā pēc kādu laiciņu. Atnāca cita sieviete pateikties mācītājai, viņa teica, nu, viņš teica, par ko tad jūs man tā pasakaties? Viņš saka, es tā mācītāju pasakos, par ko? Par to, ka tu esi ļoti brīnišķīgs, viņa teica, ļoti brīnišķīgs, un rūpējies par cilvēkiem, viņa teica, un māca viņus pareizi. Un ka, tavec, un ka tie cilvēki draudzēja paši labākie, viņa teica, mums paznīca. Un tas mācītājs tā višķiņa apmulis, samulis, viņš domā, kāpēc tu tā izlēmi, kāpēc tu tā nolēmi, viņš teica. Tāpēc, ka man bija bēdas, viņa teica, un es saslimu un nokļuvu slimnīcā, un es tur biju divas nedēļas, un man slimnīcas durvis neaizvērās. Nāc viens pēc otra pie manim apciemot. Un es visādas drāvans, brāļa, māsas nāca un cienāja mani. Un es sapratu, ka mēs esam vienkārši laimīgi un forši ģimene. Tāpēc, ka viņi darīja zināt, ka viņi ir slimnīca. Un es esmu īsta laimīga, viņa teica. Mācītās paklausījās un izdarīja secinājumu. Ka tā sieviete, kas uz visiem apvainojas, ka viņa bija tāpēc tāda, ka viņa pat neko labi nedarīja tiem cilvēkiem draudzē. Bet tā otra sieviete, kas, pie ko nāsē cilvēki, viņa saņēma to ražu. Viņa bija sējusies cilvēkos. Viņa pat tiem cilvēkiem draudzē visu laiku tur bija rūpējusies, un ka kāds bija slims, viņa pati gāja uz slimnīcu ar viņas aprūpēt, un rūpējas pat tiem cilvēkiem, un skaidīja uz slimnīcu, ka kāds saslim, un palīdzēja viņu vajadzībās. Un, kad atnāca pļauja, viņam ir to raži novāca, ka viņas arī viss nāca. Apie tās otras, kas sēdēja tur visu laiku nepēnā, tur raudzē nepavien nerūpēs, viņa saņēma to, kas bija, ka viņa nokļu slinīca, neviens pie viņas neatnāca. A tas, kas darīja otram labi, ka to, viņš saņēma to. Tāpēc es domāju, slinīca ar bērnu, man no draudzes arī rītā vakarā, nu tad nebija tie mobili. Tātad pļaušanas likums darbojas tieši uz laimi. Sarījies, tad, kad es atāc pojēs, un uzreiz arī pašā vakarā visa draudze bija diviem pilniem tīkliem, deviņo sarkāk tajā pie durvīm. Mēs zaniem uz slimnīcu, pateicu, ka jūs esat izrakstīti mājās, atnes divas, trīs summas ar pārti, ka es biju tik šokāti pārsteigta. Jā, tā kā es sapratu, ka pļaušanas un sēšanās likums darbojas, ja mēs darām otram labi, tad mums viss tas labais nāk atpakaļ. Pareizi, nav tā, Iga. Tā arī dzīvē ir. Un tas arī bija viss, ko es šodien gribēju pateikt. Es pārāk gari šodien negribēju runāt, lai nākošais būtu atkal turpinājums, kā mēs varam būt laimīgi.